Šodien pagatavošu vistas un zaļo vīnogu salātiņus. Un, lai šo salātus es pagatavotu, man ir vajadzīgs 400 gramu vistas filejas, kādi 200 gramu vīnogas un 30 gramu pistācijas un kādi 100 gramu majonēzes. Pirms mēs šo salātus veicam, gatavojam, tātad vajag vistas filejai likt novārīties. Bet, lai mēs vārītu, vistas filejai ir jāveic pirmapstrāde. Tātad veicam pirmapstrādi, nogriežot nosti visu lieko to, kas vistas filejai varētu traucēt. Nu, kādas cīpslas vai kāda ādiņa. Tātad šādā veidā mēs veicam vistas filejai pirmapstrādi un liksim viņu vārīties, lai viņi ir gatava. Tā mēs turpinām un izgriežam katru cīpsliņu no vistas filejas nost. Tā mēs atbrīvojamies no un paliek smuka filejiņa. Tad, kad mēs būsim beiguši griezt vistas fileju un viņu veikt viņai, tad mēs viņu liksim vārīties. Vārīšanās ir, viņu nedrīkst pārvārīt, lai vistas fileja nav sausa. Tātad vistas filejai ir veikta pirmapstrāde un mēs esam ielikuši viņu vārīties, lai top. Kamēr mēs vāram vistas fileju, mēs sagriezīsim vīnogas mums vajadzīgās proporcijās. Tad ņemsim vīnogas un griezīsim viņas četrās daļās. Protams, izņemot kauliņus, ja tādi ir šais, vīnogās kauliņu nav, mums ir paveicies. Tātad šādā veidā mēs sagriezīsim visas vīnogas, kas mums ir nepieciešams salātiņiem. Tad, kad mēs esam sagriezuši šādā veidā vīnodziņas, mēs ķersimies klāt pistācijām. Mēs viņas izlobīsim. Var ņemt sālītās pistācijas, var ņemt parastās. Es izvēlos sveramās pistācijas, jo viņas nav tik sāļas kā paciņās. Vista mums ir izvārījusies, vīnogas sagrieztas. Varam jaukt sastāvdaļas kopā. Tad sākumā pieliksim kādu divas karotes majonēzes un jauksim kopā to visu. Garšvielas īpaši nevajadzētu šeit likt klāt. Jo procesā, kad mēs vāram vistas filejiņu, kuru var pielikt sāli, lai vistas filejiņa mazliet ir kaut kāda garša, bet ne vairāk. Savādāk vīnogām ir sava specifiskā garša un šis kopā salikums ir ļoti, ļoti garšīgs. Tātad un mēs varam porcionēt uz šķīviem.